komandas atrodas valsts augstākajā līgā. 9. sezonu savā starpā sacenšās ļoti aizraujošas rezultīvas. Te jau vienmēr ir bijušas šo komandu savstarpējās spēles. Ne reizi 0-0 nav bijis. Un cerams arī šis mačs būs uzbrukumiem bagāts, momentiem bagāts un daudz jauneklīgas enerģijas. Abu komandu rindās ļoti daudz jauniešu un arī tagad iepazīsimies ar dažiem. Panamietis Ņūtons Viljams, augumā Ražanēs ļoti fiziski spēcīgais uzbrucējs. Sergejs Jeriominko, somu pussargs. Komandas galvenā trenera dēls un visbeidzot Dāvis Ošs. Pirmo reizi karjerā pret metu virslīgas čempionātā pārgājis viņš šoziem uz Jūrmalas Spartaku. Pretī jūrmalniekiem Raimonds Krollis, pagājušās sezonas viens no spilgtākajiem jaunajiem spēlētājiem. Aizsardzības balsts no Brazīlijas, Franklins Džozevs ar 4. Numuru. Viņam arī uzmanība, viņam debija virslīgā. Un debija virslīgā šim vīram Helmuts Saulītis, metas komandas vārtsargs. Vairāk nekā 50 spēles aiz muguras Dāvim Ošam iepriekšējā sezonā un beidzot Helmuts Saulītis tiek pie iespējas sevi pierādīt. Oš pretējos vārtos, Oš pret Saulīti, vārtsargu duelis. Pirmajā kārtā Jūrmalas Spartaka sastāvs, tas tikai par vienu pozīciju atšķirās no tā, kāds bija pēdējā pārbaudes spēlē pret Tukumu. Maiņa uzbrukuma līnijā Ņūtons Viljams ar Jagnera Smita vietā. Panamietis nomainījis Nikaragvieti. Jā, lūk tāda Karību jūras baseina rotācija. Metai savukārt sākums sastāv tāds pats, kāds vienīgajā, patiešām nopietnajā pārbaudes spēlē. Šomēnes gatavojoties čempionāta sākumam, šāds sastāvs bija mačā pret Rīga FC un nav mainījies 5 leģionāri, no kuriem 3 ir nākuši klāt šajā starpsezonā. Vēl ziemā visi ir atbraukuši un jau ir aklimatizējušies un sapratuši, kas ir kas Latvijā, kas ir kas Rīgā un arī futbola klubā meta. Duelis, jā, jau 9. Gads, 9. Sezona meta un Spartaks abas komandas 2012. Gadā atnāca uz virslīgu meta. Pārsvarā paturīja tabulas apakšgalu pārspēles. Vienreiz tikai pašā pirmajā sezonā izdevās no tām izvairīties. Kamēr Jūrmalas Spartaks kā pa viļņiem. Sekmīgas sezonas, nesekmīgas, 2 čempionu tituli 16. Un 17. Gadā. Ļoti labs pagājušais gads cīnījās līdz pēdējām par vietu Eiropas līgā, par 4. Vietu ar futbolu klubu Valmiera Glass Via, tagad Valmiera FC, taču piekāpās. Un ļoti nopietns iemesls, kāpēc Spartaks nespēlēs tuvākajā sezonā Eirokausos ir meta, jo meta pagājušajā sezonā ļoti daudz punktu atņēma jūrmalniekiem, apspēlēja Spartaku mājās, vēl 2 neizšķirti bija Daugavas stadionā un arī Slokā, un iespējams tos punktus nesaskaitīja un nenopelnīja jūrmalnieki, lai pācīnītos par Eirokausiem. Spartaks sāka aktīvi uzreiz jau sodlaukumā un uzreiz darbiņš Helmutam Saulītim tur gan noteikumu pārkāpums. Devās uz priekšu arī Nauris Bulvītis, viens no 3 latviešiem Jūrmalas Spartakas sākuma sastāvā centra aizsargs. 3 latvieši jūrmalniekiem sastāvā sākuši arī tad iepazīstināt abu komandu sākuma sastāviem tieši no viesu komandas perspektīvām, lai gan kuri vēl ir šeit viesi. Jūrmalas Spartaks aizvadīja pirms nedēļas šeit pārbaudes spēli šo laukumu. Viņi pat labāk ir iepazinuši vēl jau vairāk pagājuši, kad šeit vairākas mājas spēles aizvadīja Jūrmalas Spartaka dublieri. Līdz ar to daži spēlētāji arī tajās ir piedalījušies. Tagad Ņūtons sodlaukumā, bet aizmugurē pacelts tiesneša asistenta karodziņš. Ļoti ātri sāk Jūrmalas Spartaks ar ļoti ātru pārēju no aizsardzības uzbrukumā. Tas ir tas, kā vēlas spēlēt treneris Aleksejs Jeriominko, ja precīzāk Aleksejs Jeriominko vecākais, jo Jūrmalas Spartakā ir 2 cilvēki ar vārdu Aleksejs un uzvārdu Jeriominko, arī galvenā trenera dēls, sporta direktors, protams, kurš klubā ir ilgāk nekā tēvs, kurš kļuva par Jūrmalas Spartaka galveno treneri tikai šoziem nomainot Itālijā Zavetjerī. Tad lūk beidzot sastāvs Dāvis Sošs vārtos Jūrmalniekiem 24. Numurs aizsardzības līnija.
4 aizsargi, kreisās malas aizsargs 2002. Gadā dzimušais Kodivārietis Badra Ali Kamarā. Aizsardzības vidū divi latvieši, Nikita Bērnfels, numur 3, un Nauris Bulvīts, numur 16. Labajā malā tagad ar bumbu izmetīs autu Lakijs Apārā. Balsta zonā jūrmalniekiem, drīzāk vidus zonā, trīs spēlētāji, katrs no viņiem var pieslēgties uzbrukumam un tur radīt asumu. Saminu Kvari Abdullahi, viņš varbūt dziļāk būs no šī vidus spēlētāja trīnieka. Abdullahi 17. Numurs, nedaudz augstāk, Nemanja Bielakovičs numuru 8 un Sergejs Jeromenko numuru 10. Tur blakus arī Kirilo Drišļuks ar numuru 23. Un Belakoviča vairāk tomēr uz malu. Tendēts komandas kapteins arī serbs. Pagājušā sezona 11 gūtie vārti virtīgas čempionātā. Redzu, ka vairāk pa labi darbojas Čikezī Miracles Maurīza. Viņam 11. Numurs un izvirzītais uzbrucējs Ņūtons Viljams numuru 9. Šādu sastāvu piedāvā Aleksejs Jeromenko, futbola kluba Spartaks Jūrmala. Galvenais treneris meta pārgājus pāri centra līnijā, tikusi arī līdz standarta situācijā. Pretinieku laukuma pusē redzam šeit divcīņu. Balsta pussargs Abdullahi, viņš pagājušās sezonas vidū pievienojās komandai un virslīgā paguva aizvadīt 7 spēles. Palika, nostiprinājās sākuma sastāvā un sāka šo sezonu no pirmajām minūtēm uzreiz. Standarta situācija metē. Paskatīsimies, kā šeit izskatīsies Franklins. Centra aizsargs, saukumā Ražinais, viņa virzienā arī Bumba Lido, un Oš šeit strādā. Pretmētiešiem viņam tagad jācīnās arī pie standarta situācijām. Un visus viņš pazīst, jo komandas rindas starta zonā papildinājuši. 4 ārzemnieki, no kuriem 3 mēs redzam tagad sākuma sastāvā. Metas starta 11. Sekojošs Helmuts Saulīts, numur 1 vārtos aizsardzībā. Rendīs Šības 15. Numurs pa kreisi, Emils Birka numur 27. Pa labi, otrādi Šības pa labi, Birka pa kreisi. Tieši tā aizsardzības centrā Kristers Gulbis, komandas kapteinis ar 13. Numuru, viens no vecākajiem komandas spēlētājiem. Viņam 23 gadi, tikpat ir arī Rendijam Šībasam. Vispārējie spēlētāji ir jaunāki. Un blakus Gulbim aizsardzības centrā jau pieminētais Franklins Džozevs, 21 gadu vecais brazīlietis. Atkal uzbruk jūrmalnieki Maurīzes piespēle. Ņūtona virzienā cerēja Maurīze, ka panemietis tur būs, bet neaizskrē. Fiziski ļoti jaudīgs izskatās šis uzbrucējs, lai gan pārbaudes spēlē vienīgai, kur man sanāca vērot mačā pret Tukumu. Pirms nedēļas šeit pat Daugavgrievas vidusskolas stadionā. Ņūtons nepārliecināja, viņš arī sāka maču no rezervistu Sūļa, tikai otrā puslaika vidū nomainīja ar Jagneru Smitu. Nu, taču, kā saka Jūrmalas kluba pārstāvi, tad treniņos un visos fiziskajos testos viņš ir top līmenī. Un tagad iespējams viņš to parādīs. Maurīza aiziet labajā malā, Ņūtons meklē pozīciju sodlaukumā, saņem bumbu Belakoviča. Un pret Belakoviča sots Gotso Masangane. Vai būs brīdinājums? Ielaca kājās Masangane īsti tur bumbā nespēlē Dienvidāfrikāns. Jā, par metu sastāv pabeigšu. Balsta zonā Bensons Fazilī numur 20, Rihards Ozoliņš numur 8. Masangane tad vairāk būs flangā. Labajā flangā tagad viņš tur arī pārkāpa noteikumus. Danilo Parazoli, itāļu izcelsmes brazīlietis ar 10. Numuru, viens no jaunpienācējiem, arī uzbrukuma zonā. Uzbrukošais pussargs izskatās, ka viņš būs arī izskatās, kā kreisajā malā zviedru spēlētājs Silvins Kajembe, numur 14, un izvirzītais uzbrucējs Raimonds Krolis, numur 9. Šāds sastāvs Andra Rihērta vadītajā metā. Standarta situācija lido. Tur sodlaukumā Nauris Bulvīts. Nauris Bulvīts bīstamais ierodas īpaši mačā pret metu. Metu nekad nav bijusi tā augumā ražinākā komanda virslīgas čempionātā. Līdz ar to standarti, pretinieki standarti vienmēr raisa galvasāpes Andrem Rihērtam. Par to arī bieži viņš stāstījis pēcspēles preses konferencēs. Arī salīdzinājis pretinieku spēlētājs ar basketbolistiem vai volejbolistiem. Kā
ka viņi ir krietni augumā ražanāki. Vēl viens stūrstiens Jūrmalas Spartakam paliek tur Bulīts, paliek tur Bērenfelds. Īstībā arī vārtus pret tukumu. Vienīgos uzvarētajā pārbaudes spēlē mans jau pieminētie spartakieši guva pēc standarta. Tad gan Kirilo Drišļuks pieslēdzās un izmantoja nepārāk pārliecinošu vārtsarga Ivana Baturina spēli. Centrējums odlākumā Jeromenko izpildi standarts. Sergejs Jeromenko, slums spēlētājs. Tomēr galvenā trenera dēls un arī kā runā klubu pārstāvji, nu, kas arī droši vien likumsakarīgi līdz ar tēva atbraukšanu uz Latviju. Jeromenko ir progresējis, īpaši attieksmes ziņā un arī katrā treniņā ļoti daudz enerģijas patērē un ieguldās 100% atdevi vienmēr tagad strādā. Jo pagājušajā sezonā kap viņam nevienmēr tik sastāvā. Šis 21 gadu vecais spēlētājs tuties guva ļoti skaists. Viens vārds guva pagājušajā sezonā, bet ļoti skaists vārds Daugavpilī ar sitienu vārtu devītniekā. Viena no skaistākajiem, dažs teiktu, ka pat viss skaistākie vārti pagājuši sezonu. Šeit gaisa divu cīņu. Atkal skrien uz priekšu. Nu, bumba neuzkavējas laukuma vidū. Skrien uz priekšu Belakovičs. Piespēle garu vārtiem par vāju. Un tur Franklins. Brazīlietis Franklins. Bumbu izsit ārā. Atkal bumbas odlaukumā. Atkal Franklins augstasinīgi. Utāja pavisam rupji pielīdzinot, tad Franklins ir karjeru noslēgušā Kirila Ševiļova vietā. Metis komandā ir cerības, ka tieši viņš būs aizsardzības balsts, kāds bija iepriekšējā sezonās Ševiļovs, komandas pieredzējušākais spēlētājs. Sitiens Rīko Šeits, kur bumba, bumba. Aiziet ārā no metas aizsarga, no gūbja. Pirmais atvairījums nopietnais virslīgā Helmutam Saulītim. 22 gadi šim vārtsargam 1998. Gadā dzīmis. Daudz spēlēja savulaik jaunatnes izlasēs, bet līdz spēlēšanai virslīgā ir izaudzis tikai tagad. Brīdī, kad dāvisošu komandu pametis. Centrējums sitiens pa vārtiem ar galvu, bumba lido garām. To rāda Vitalijs Pasionikovs. Šis spēles galvenais tiesnes rāda atstien no vārtiem. Uzreiz sit Saulītis uz priekšu, tur skrien Siļvins Kajembe. Zviedrijas futbola audzēknis. Jā, Āfrikas izcelsmes, bet arī viņš, līdzīgi kā vairāk metieši, savas valsts izlasēs. Ir daudz spēlējis, jā, un tas izlasēs, ir spēlējis arī Eiropas čempionāta fināla turnīrā Zviedrijas U17 izlases sastāvā un bijis tur pamats sastāvs spēlētājs, arī atdevis vienu rezultīvu piespēli. Līdz ar to ar labu jau fonu šis futbolists ieradies Latvijā. Viņam tikai 19 gadi un arī potenciāli var saskatīt. Turklāt Latvija viņam nav pirmā valsts ārpus Zviedrijas, kur viņš spēlē. Ieradās viņš metā no Izraels, kur bija izīrēts no Zviedru kluba Sirius Ironi Kirjat Šmona vienībai. Cerīgs papildinājums vismaz uz papīra izskatās klātienē gan starpsezonā ziemā, gan arī tagad, kad metu tikai vienu nopietnu pārbaudes spēlu aizvadījis nav. Izdevies viņu redzēt un līdz ar to iepazīsim viņu jau virslīgas mačos un veidosim priekšstatu. Cik spēcīgs ir Kajemba, cik spēcīgs ir arī cits uzbrukošās līnijas spēlētājs Danilo Perazzoli. Jā, spēlē viņš, nu teiksim tā, arī nopaļojot, kaut kā vēl rēķinot, ka spēlē Tamirlana Džemuludino pozīcijā. Pēdējo divu gadu metas spilgtākais futbolists, arī rezultīvākais futbolists. Daudz standārdus arī iesitas Tamilārs Džemuludīdavs, kurš tagad spēlē Bosnijā. Viņa vietā kā uzbrukošais pussargs Danilo Perazzoli no Brazīlijas. Bīstams sodas stiens
Nu, tādā ziņā, ka tuvu sodlaukumam, protams, uzsist no šīs pozīcijas būs problemātiski, taču labu centrēm izspēlēt veikt var mēģināt. Diezgan blīvi sodlaukumā. Skatīsimies, kā sanāks ar šo standarta situāciju. Metai Krollis vienā pieskārienā. Rāda, ka bija spēlē ar roku Raimonds Krollis. Spēles galvenais tiesnes fiksē stūrstienu. Skatāmies šeit. Nu jā, slīdēja Abdullahi. Bumba patiešām trāpīja viņam par roku, bet tā nav pendele. Uz tuvo stābu centrējums un būs vēl viens stūrstiens. Krollis pacīnās un pārcenšās tomēr. 18 garīgais uzbrucējs. Pārkāp noteikumus uzbrukumā. Tagad jāatgriež atpakaļ Krollim. Jā, Sošs sirīs uz priekšu tā vien izskatās. Silvin, come inside. Jā, Peredzoli. Uzbrukošais pulsargs pa kareisi Kajembe, pa labi Masangan. Paskatīsimies, vai Kajembe ir tikpat ātrs kā Masangane. Viens no, ja ne pats ātrākais virslīgas spēlētājs. Maziņais dienvidu afrikānis. Auga ziņa, maziņais. Ļoti viegli laukumā atšķirt. Bet ļoti grūti brīžiem pamanīt pretinieku komandas aizsargiem. Bija viens labs sitiens jūrmalniekiem, ko atvērīja Saulītis. Metē par pusmomentu uzskatīsim šo standartu, pēc kura Krollis sita vienā pieskārienā un trāpīja pretiniekam par roku. Vēl viens sots. Nepastāstīja par galvenā tiesnešas pasaunīgu asistentiem Arturs Šakūros, Andrejs Kolosovs. Šakūros mums tuvajām malā Kolosovs tālijā. Artis Ķeniņš, spēles ceturtais tiesneses, tiesnešu inspektors vadības direktorenko un mača delegāts Maksims Raspopovs. Eju 15 minūtes aizvadīts. Laukuma vidu bumba neuzkavējas. Daudz pārkāpumu standartu gan pie Jūrmalas Spartaka vārtiem, gan pie Metas vārtiem. Vairāk jau pie Metas vārtiem un arī tagad šāds standarts sekos. Centrējums rikošēts un īsipirka. Bumbu droši paliek, nedroši, bet prom. Es tā skatos apkārt. Ir sajūta, ka šī varētu būt kārtas visapmeklētākā spēle. Lai gan, ko mēs varam runāt par apmeklējumu, skatītājiem tribīnēs atrasties liekts, bet skatītājiem nav liekts atrasties aiz žoga. Un šeit no otras puses, no kuras mēs filmējam, ir ļoti garš žogs, aiz kura nav nekādu ne plakātu, ne banneru. Un tur ir ļoti daudz cilvēku jau ir sanācis. Izgājienā Saulītis ļoti labi. Rikārd, kompaktie! Sekos vēl viens centrējums, ne, sots uzbrukumā. Ne, tā izdevās neutralizēt Spartaka uzbrukumus. Kirilo Drišļuks, jūrmalnieku spēlētājs no Ukrainas. Spēlējas arī pasaules U20 čempionātā, savas izlases sastāvā, arī kļūst par čempionu. Arī pastāvēs Jūrmalas Spartaku virtuālajā futbola turnīrā pavasarī pandēmijas laikā. Kirilo Drišļuks spēlē e-futbolu. E-futbolu, kur meta palika nepārspēta. Meta izcīnīja titulu 2020. Gada virslīgas titulu. Tiesa virtuālajās laukumos. Jegors Novikovs, 2003. Gadā dzimušais futbolists. Akadēmijas spēlētājs, kurš gan nav šodien pieteikumā, nav bijis arī nereizi virslīgas mačā laukumā. Viņš vislabāk no virslīgas vīriem un puikām spēlē futbolu. Caut Lestīču. Netiek bumba līdz Belakovičam.
11 gūtie vārti, 5 rezultatīvas piespēles pagājušā sezonā 28 mačos virslīgas čempionātā izteikts komandas līderis. Tagad, es domāju, arī nebija īsti šaubu, kam dot kapteiņa apseju. Ņemot vērā, ka viņš ir viens no pieredzējušākiem futbolistiem komandā kopā ar Nauri Būvīti un arī Eduardu Višņakovu, kurš gan traumēts un šodien savai komandai nevarēs palīdzēt. Un vēl var saukt otro vārdsargu Jevgeņu Ņerugalu. Viņam ir 31 gads. Cīka reizajā malā. Rihards Ozoliņš labi vienā pieskārienā. Par Zolī atrot tur Masangani. Gotso Masangani piespēlē par Zolī. Soda laukumā gar vārtiem Rikošets šeit pielka kāju. Krolis, kur pieslēdzās uzbrukumam, sāsināja situāciju. Vēl viens pusmomentiņš metai. Saulīts. Kristaps Gulbis. Pagājušā sezonā 11 spēles virslīgas čempionātā bija traumas. Futbolistam, kurš savulaik no Liepājas ieradās Rīgā. Cer, ka šī būs pilnvērtīga, stabila sezona viņam savas komandas rindās. Nu jā, ir vēl, protams, rezervē citi centra aizsarga spēlētāji, kuri var nospēlēt pozīcijā, kuri var izkonkurēt vai no Gulbi vai no Franklina. Šeit ir rotācija, šeit ir arī akadēmijas spēlētāji 2003. Gadā dzimuši, kuri var nākt vietā kā nopietnākais konkurents Franklinam. Gulbim ir Normunds Uldriks. Robert Uldriks jaunākais brālis. Uz pagājušā sezonā arī vairāk spēlē, 20 mači, 14 pamata sastāvā. Arī viens vārtu gulbs. Dāvis Ošus priekš šeit kritiens. Newton nogāž gulbis. Newton nogāst nebūs viegli. Arī, ja es salīdzināju Franklinu ar Šēbeļovu, Berzoli ar Džemudinu, tad Newtonu var salīdzināt ar uzbrucēju Stanleyu Otu, kurš pagājušā sezonā otrajā pusē spēlēja un spēlēja gan rezultīvi, produktīvi Jūrmalas Spartas rindās. Augumā rāžinājas uzbrucējs varbūt atcerēties. Tā skaitā pat metu vārtus guva. Krolis tujā stūrī tikmēr labs mēģinājums. Vēl viens labs mēģinājums. Meta pēdējās 5 minūtēs izskatās asāk, interesantāk uzbrukumā. Skatāmies tagad no aizvārtas atkārtojumu. Kā Jembes piespēle un Kroļa sitiens tojā stūrī. 5 vārts. Raimonds Krolis pagājušā sezonā guva. Virslīgas čempionātā daudz bombardēja, viņš spēlējot Latvijas U19 izlasē, gan Baltijas kausā pokers, arī kvalifikācijā goli bija viņa kontā. Pagājušās sezonas pat viens no lielākajiem, ja ne pats lielākais atklājums starp Latvijas futbolistiem Virslīgas čempionātā. Arī tagad šosezonu daudz prognozēja, ka viņš varētu būt rezultīvākais starp U21 vecuma spēlētājiem virslīgas čempionātā. U21 spēlētāji, kuri dzimuši vēlāk par 1998. Gada 1. Janvāri. Nu, es gan negribētu prognozēt, ka Krolis kļūs par rezultatīvāko kāpēc, jo ir cerība, ka šis talentīgais futbolists arī varētu kaut kur aizbraukt ārzemēs un iespējams tikt kādā spēcīga kluba akadēmijā vai arī jau dublieru komandā un tur jau tu būs arī pieaugušo komandu. Notiekuma pārkāpums Krolis pret Bulvīti. Tas pats, kas tur tiesneškums. Bulvītis pagājušā sezonā bija RFS sastāvā. Atgriezās Jūrmalā, jo Jūrmalā pirms tam arī ir spēlējis Nauris Bulvītis. Aizsardzības centrā. Nu, ir arī citi, tāpat kā metāji teica, ka ir
konkurence arī Jūrmalas Spartakā uz vietu aizsardzības centrā. Arī latviešu spēlētāji rezervē, kuri gatavi šajā pozīcijā uzspēlēt. Valsts Kramēns, arī Raisa Skrebals. Skrebals vairāk tomēr centra pusargs, taču arī centra aizsarga pozīciju māk nosekt. Daugavpils futbola audzēknis. Tālu piespēl Ņūtonam, un šeit Franklins precīzi nospēlē. Tur gan savāc Belakovič, Belakovič patālu. Atbūt arī laukums par īsu, un īstībā arī tās ziņas, kuras bija no rīta, par to, ka Spartaks varētu arī nedoties uz šiem, jo pēdējā brīdī tika nomainīts laukums. Daugavas stadiona vietā spēle notiek šeit, Daugavu grīvā. Un tad laukums Bolderējā patiešām mazliet ir īsāks nekā laukums Daugavas stadionā. Bet runājot par radušo situāciju ziņu virsrakstiem, rīta pusē tad atrisināja situāciju savstarpēji. Meta Spartaks, arī Latvijas futbola federācijas sacensību daļa, izrunāja un neviens vienu otru vairs nedusmojas, netur ļauna. Vairs arī nevajadzētu šo situāciju liekreiz pieminēt, atcerēties. Skandāls, kāds bija iepriekšējos gados, ik pa brīdim, ka kāds mačs nenotiek, vai kaut ko ir jāpārceļ, vai kāds kaut kur atsakās. Tas gan jāiedzēl nedaudz senākā pagātnē, kad komandas nebrauc uz spēlēm. Jo Algas tenisā un tā tālāk, nē, nekas tāds šeit nav, viss tika atrisināts. Arī bija potenciāls šo visu atrisināt nepubliski. Ilvu metu uzbrukumā piespēlu garu vārtiem. Neapmierināt Masankāna, ka neviens neatsaucās šai piespēlē. Nepielika kāju un bija tikai Dāvis Soša, kurš bumbu savāca. Ātri Belakovič izspēlē, tur Jerjomenko. Belakovič meklē Ņūton, meklē sitienu iespēju. Tur pārāk daudz priekšā metas spēlētāju, Ozoliņš. Rihards Ozoliņš gaida no viņa līdera dotības, līdera cienīgus lēmumus laukumā. Pagājušajā gadā arī vairāk kārt minēts, ka viņš varētu būt tāds potenciālais līderis laukuma vidū. Viņš savienos aizsardzību ar uzbrukumu. Tagad bumbu saņem pret Zolie Ozoliņš sit un nobloķē sitienu Abdullahi. Franklins. Kaut labi aizsardzībā nospēlē šoreiz. Tas bija Drišļuks, 23. Numuru Ukrainas. Viegls uzsargs. Ar labu sitienu. Kurš māk atrasties īstajā vietā, īstajā brīdī, būtu vārds arī. Kirilo Drišļuks, 20 gadi tikai spēlētājiem. Līdz uz priekšu Abdullahi, Jerjomenko atspēlē Drišļukam. Piespēle pa kreisi tur. Šis te jaunais malējais aizsargs Salih Kamara. Viens no... Man pat sanāk jaunākais šīs spēles dalībnieks no tiem futbolistiem, kuri šobrīd laukumā. 18 gadi. Badra Ali Kamara no Côte d'Ivoire'as atrada viņu kluba sporta direktors. Aleksejs Jerjomenko jaunākais. Dzirdu arī metas ultras. Arī viņi ir aiz žoga jau sāka dziedāt. Jūrmalas Spartaku šodien pagaidām vientuļais. Fans Varšava futbola aprindās ļoti labi zināmais atbalsti ieradās stadionā jau pusotru stundu līdz maču sākumam ieņēma savu vietu un būtu līdzi spartakiešiem. Iespēle uz labo malu tur. Tevās priekš Lakīso pāra un mīl, viņš pieslēgties uzbrukumiem. Pagājuši sezonu ļoti daudz kilometrus viņš noskrēja, spēlējot labajā. Man arī bija spēles, kad viduszonā viņu lika Nuncio Dzavitjeri.
no pārē viens no kvalitatīviem papildinājumiem leģionāriem ar potenciālu Jūrmalas komandai vēl no pagājušās sezonas sākuma. Vairāk nekā puse aizvadīta pirmajā puslaikā. Meta pret Spartaku 0-0. Jau minēja pārraidi sākumā kā nereizi virslīgā. Vēl ar šādu rezultātu mači nebija noslēgušies. Bija pāris spēles ar 1-0. Jūrmalas Spartaku uzvarām. Bet 0-0 vienreiz bija pamatlaikā. Tas bija Latvijas kausa izcīņas sastāvdaļa finālā slokā. Pagarinājumā gan Jūrmalnieku uzvaru izrāva 1-0. Nospēlē vidū Fazili. Zolī piespēlē Masanganem. Brazīlija, Kanāda un Dienvidāfrika. Trīs kontinenti savā starpā saspēlēs. No Āzijas pietrūkst. Metā vēl kāds pārstājs. Nu, Austrālija Jaunzēlanda arī. Tad jau būtu pilns komplekts. Tagad piebramzē nedaudz ar ātru pārēju no aizsardzības uzbrukumā. Tālu sit bumbu oši. Divi Artura Biezā audzē. Abu komandu vārtos. Helmuts Saulīdzi tāds soši. Helmuts Saulīdzi pievienojās metnēt uz pāris gariem no Alberta. Pirms tam spēlēja pirmajā līgā. JDFS Alberts komandas sastāvā, ka tā tikko bija ienākusi pirmās līgas čempionātā. No otrās līgas. Tagad jau tā ir viena no spēcīgākajām pirmās līgas vienībām. Sots pret Franklinu. Brazīlietis pieceļās. Redzamot kārtām arī kā dabu pa kājām Franklins. Bet viss kārtībā viņam pieceļās un arī ka Jembe jau steidz uzbrukumā. Zviedrs kā Jembe. Ozoliņš uz priekšu, Masangane aizmugure. Aizmugure tomēr ir. Dienvidu Afrikānim tā jau būtu ļoti labi. Ozoliņš arī pamanīja, kā pieslēdzās uzbrukumam Masangane. Tagad atgriežas savā labajā malā. Gotso. Gotso Masangane pagājušajā sezonā 6 būtu vārti virslīgā 29. Spēlēs. Futbolistam, kurš spēlē pa malu, turklāt arī aizsardzības malā tika likts 6 vārti. Komandā, kas finišē pēdējā vietā, ir diezgan zelīts rādītājs. Nebija viņš arī rezultīvākais savā komandā, jo bija Tamerlans Žemuldinos. Ar vairākām realizētām un arī dažām nerealizētām pendelēm. Zoliņš Lopnīdo, Jeriomenko. Šāds duelis viduszonā. Kā Jembe pieslēdus uzbrukumam Emils Birka garu vārtiem būs tikai auts. Līdzvērtīgs mačs nevar dot priekšroku kādai no komandām. Nevar teikt, ka meta vai Spartaks ir labāk. Tagad ātra pārējama un Rīza ļoti ātras. Kur skrien? Ņūtons Viljams īsti nevarēja saprast. Pamaina malu Jūrmalnieki, Belakovič, Drīšļuks sitiens uzreiz vienā pieskārienā nobloķē to. Atkal Belakovič cīnās, neizcīna bumbu, atbruņo ļoti meistarīgi viņu Masangane. Kas skrien uz priekšu? Un tā Abdullahi gan bija, kurš apturē šo skrējienu. Ui, kas par risku pienu ļoti riskanta arī traumu. Nevar šādi dabūt. Būs pirmais brīdinājums mačā. Itālijas Spasionikovs jau tur rokās dzelteno kartīti. Pagājušā sezonā 11 mačus virslīgā tiesājis. Parāda viņš brīdinājumu Raimondam Krollim.
Krišļuks pieceļās uz viņam. Izskatās, ka labi. Nu, tagad varam paskatīties atkārtojumā. Jā, mazliet, nu, pavisam mazliet nokavēja, beigās sanāc ļoti sapīgi. Ieskriet pretiniekā. Franklin, from behind! Centrējums, un šeit aizsardzībā droši. Arendīs Šibas. Kamarā. Ir jau man to aiziet dziļi, tagad mainu malu. Lauris nav tas spēlētājs, kurš labi māk cīnīties gaisa divcīņās. Viņa tomēr spēcīgākās īpašības ir ātrums, pozīcijas meklēšana. Ļoti daudz enerģijas šim nigērietam, par kuru daudz runāja pagājušā sezonas ievadā. Ja atcerieties, bija ziņas visādos Nigērijas portālos, ka Tottenham Hotspur, Itālijas lielie klubi par viņu interesējās. Tas viss izrādījās tikai baumas, ko sārādīja futbolsta dzimtenē. Sitiens vārtu rāmī, dāmošam nekādu grūtību šādu bumbu noķert. Treniņš sitiens. Drop! Viņa par metas vārtsargu treneri. Artur Biezoni tad jānosauc arī Jūrmalas Spartaka jaunais vārtsargu treneris, kurš ne tikai Jūrmalas Spartaka vārtsargu treneris, bet arī šādā amatā strādās Latvijas nacionālajā izlasē Aleksandrs Proskurniens. Un soda laukumā, kur Nauris Bulvītis apsteidz Kroli. Un Belakovič pa kreiso malu uz priekšu. Dodas uz priekšu Nemaņa pret Šibasu. Šibas labs spēlētājs, kurš var nosakt Belakoviču vairākās epizodēs. Ar jaunu lielu bagātu pieredzi virslīgai, ja salīdzinā ar partneriem. Bulvītis. Pozicionāls uzbrukums šeit jāmēģina. Iespējas uzlaust metas aizsardzību, un Maurīze varbūt ar ātrumu nesanāk. Tagad centrējums un saulītis. Pagaidām, protams, var metas atbalstītāji kaut kur pameklēt kādu koku piekšmetu, bet pagaidām ļoti pārliecinoši un droši izskatās Helmuts Saulītis pagājušā gada virslīgas dublēra čempionāti, ir precīzāk pirmās līgas B uzvarētājs. Ar metu dublēriem spēlēja viņš te visos mačos. Kaldināja panākumu metu. Cīnījās ar Liepājas dublēriem un tikai sezonas izskaņā uzvarot savstarpējo maču prāta titulu iegūt. Jā, dublēri metāja uzvarē. Savā čempionātā pagājušajā gadā, kamēr virslīgas komanda palika 9. vietā, lai gan pēc sakrētiem punktiem nebija tā sliktākā sezona, pat viena no labākajām. Taču arī pārējās komandas regulāri krāja punktus, un ar to meta palika 9. vietā un cīnījās pārspēlēs. Tad Zolī piespēlē pa labi, tur ka Jemba aizgājas, pamainījās malām Masangana un ka Jemba Šibas centrē, un tur tikai oši. Ātri met bumbu uz priekšu. Cīnās par Ņūtons Viljams. Nav daudz panamiešu, kur spēlē Eiropā, tāpēc arī stāst Jūrmalas preses cilvēks Eduards Petrovs tad no Panamas daudz zvanus saņem. Tāpat no Nikaragvas. Nikaragvietis arī Agners Smits ir atgriezies. Jūrmalas Spartakā pēc gada promotas, pēc spēlēšanas Uzbekistānā. Uzbekistānā Smits bija ļoti rezultatīvs, tāpēc cerēja, ka viņš arī šo sezonu virslīgā spēs būt stabils, bet nu pagaidām nepārliecina. Treneri Aleksei Jeromenko jau atrodas uz rezervistu soliņa sezonas pirmajā spēlē. Par jaunpienācējiem, par spēlētājiem sastāvu izmaiņām
pārtraukumā varēsiet noskatīties interviju ar Edgaru Gavriču, tur plašāk, vairāk. Tagad paskatīmies, Belakovičs piespēlē uz priekšu. Nē, nav nekas. Arī no šī uzbrukuma iegūts. Īstībā, ja paskaita, manuprāt, pēc statistikas pat varētu būt, ka metēja vairāk sitienu pa vārtiem. Raimond aizlē priekšā nostājies. Pirmajā puslaikā 37. ar pus aizvadītajās minūtēs. Opāra var tālu vienas bumbas sodlaukumā. Varbūt netik tālu kā bijušais. Jūrmals Spartaka spēlētājs Mārcis Sošs. Nu šeit atlec bumba pie Viljams un Saulītis, kas par atvairījumu, ka Elmuts Saulītis bīstamākais moments pirmajā puslaikā Jūrmalas Spartakam un virslīgas debitants Helmuts Saulītis parāda sevi visā krāšņumā. Redzam, bumba sveiksmīgi atlec pie Viljams, Viljams sit ar labo kāju un lēcienā Saulītis atvairā stūrsitiens Spartakam. Paskatīsimies, ko izpēdīs no šīs situācijas superstaba bumba traba, bet bija jāšķērsos. Galu līniju. Nu, vējš šeit ir Bolderājā, vējš un arī gan silts, pat var teikt kārsts jau šodien Rīgā. Vasara pamazām iestājas Latvijā. Patīkams futbola vakars. Gan te klātienē, gan arī Sportscenas.com televīzijā. Ar galvu spēlē Krolis, bumba uz priekšu, neizdodas uzbrukumu paturpināt. Dodas uz priekšu Laurīza Sīt, bloķēts sitiens Franklins. Pagaidām ļoti labi iespaida arī atstāja metas aizsardzības duets. Nu, arī malējos aizsardzības var pieskaitīt par kvārtets. Viss kopā ar Birku Šibas un duets aizsardzības centrā Gulbis ar Franklinu. Labi spēlē Šikmasangan, atkal labs dribbles, labs ātrums. Iespējās bumba zaudēt, un šeit arī paldies bumba Jūrmalniekiem. Pāra, tad blakus Maurīza, pāra, ļoti skaisti nospēlē Maurīza, gar vārtiem piespēlē to Saulītis atkal. Krolis cīnās ar Bērnfeldu, pārkāp noteikumus Raimonds Krolis. Kīta Bērnfelds pagājuši, kad visvairāk minūšu nospēlēja savas komandas rindās. 31. mačā viņš piedalījās, tikai vienu maču izlaida diskvalifikācijas dēļ. Stabila pamata sastāva vērtība. Atceramies, kā šis spēlētājs vēl sāka savu ceļu virslīgā, spēlējot Tamas Bērtīs vadītajā skulto komandā. Tagad kļūs par Jūrmals Spartaka. Aizsargu centra aizsargs, malējais aizsargs arī pozīcijas mēdz mainīties. Tagad izskatās, ka tieši aizsardzības centrā viņš būs. Un malās tur ir arī konkurences starp ārzemniekiem, arī rezervē. Šodien uzreiz 4 ārzemju spēlētāji Jūrmals Spartakam, kur cīnās par sastāvu. Arī ne visi iekļuvuši pieteikumā, ir rezervītas Jūrmalā. Birka kreisajā malā, aizmuguras nav, Birka uzreiz gar vārtiem, bet pat neviens no partneriem īsti nepagulas sodlaukumā ieskriet. Iziet. Aizsardzības Spārtiks kļūdās, gan Maurīza piespēlē. Cenš savu kļūdu labot, tīri atņem bumbu, Jeriomenko. Maurīza. Un atpakaļ ir Jeriomenko, kurš jau aizskrējas. Aizskrējas gana tālu, bet netik tālu, lai uztvertu šo piespēli, kas bija pa stipru. Tur arī vērš uz to pusi. Nedaudz vairāk puši. Arī varbūt patraucē tik pie bumbas Jeriomenko. Viņa tēvs Aleksejs Jeriomenko intervijā Jurem Žigājumu pateica, ka no trim viņa dēliem futbolistiem Sergejam Jeriomenko
ir tieši Somu mentalitāte, jo viņš dzīves izaudzis Somijā. Arī spēlējis Somijas jaunas izlašu sastāvā daudz, arī mačos pret Latviju, Baltijas kausā. Somija ik pa brīdiem piedalās gan pieaugušo konkurencē, gan jauniešiem Baltijas kausa izcīņā. Jeromenko arī līdz pārējai uz Jūrmalas Spartaku jau paguva uzspēlēt Latvijā tieši šādos starpvalstiskos turnīros. Spēlētājs, kurš runā pārvaldu krievu valodu, bet kurš arī ļoti labi pārvaldu angļu valodu, somu valodu. Tā jau Somijas jaunatnes izlašu spēlētājs. Rišļuks. Pēdējās minūtes pirmajā puslaikā Mulvītis ar bumbu. Mulvītis, un pret viņu pret Zolīti cīnās. Danilo rakstīts viņam uz krekla. Pat Zilī uz priekšu. Sangane tur bija pat izvirzītā uzbrucēja pozīcijā uz brīdi. Aizskrējis, tagad Balkovičs vas īsti nepiespēlē. No Rīza uzreiz gar vārtiem. Tur pa stipru nevienu īsti arī nebija. Kaut kas trūkst pēdējā piespēle Jūrmalas Spartakam uzbrukumos. Un bieži vien ir tā, ka saņem bumbu tuvu sodlaukumam vai jau pat sodlaukumā iejot Balkovičs no savas malas, no Rīza no savas, bet īsti nav kam bumbu atspēlēt, nav tur. Newtons Williams vai kāds cits priekšējās līnijas spēlētājs, varbūt Jeromenko, varbūt Drīšļuks. Un līdz ar to bez sitieniem bieži uzbrukumi Spartakam noslēdzis. Metēji pretēji biežāk tomēr izdodas. Kaut kā līdz vājam sitieniem, bet tomēr tikt. Bet nu bīstamākā situācija pirmajā puslaikā bijusi Jūrmalniekiem, kad laimīgs rīkošais bumba atlēts pie Newtona Williamsa un Čusita, bet savā krāšņumā nospēlēja Helmuts Saulītis. Saulītis paskatās par partneri, novērtē situāciju, atspēlē Franklinam. Šeit piespēlē Jemba, bet bumba atgūst. Pats Zilī. Un uz priekšu Ozoliņam aizmugures nav, bet izkupienā šeit nospēlē Drīšļuks. Kā Jembe, Fazzili. Maina mālu, šeit pagūst Masangane, pagūst. Pret Kamarā, Goco Masangane. Bumba zaudē. Ar to arī noslēdz pirmais puslaiks. Pirmajā puslaikā visvairāk gribas uzslavēt vārdsargu debitantu Helmutu Saulītu. Viens ļoti grūts skaists arī efektīgs atvairījums pēc Williams sitiena. Kopumā bīstama momentu nav tik daudz. Arī nevar teikt, ka kāda komanda būtu izteikta pārāk un būtu pelnījusi atrasties pēc pirmajām 45 minūtēm vadībā. Līdz ar to 0-0 likumsakarīgs rezultāts. Tagad ejam pārtraukumā paskatīsimies intervijas ar Edgaru Gavraču un arī Miku Vilkaplāteru futbola skolas Meta mediju cilvēku. Un tad pēc minūtēm 13 būsim atpakaļ. Ik rītu atveram durvis drošiem pirkumiem Akropolē. Visas dienas garumā spodrinām Akropoles plašos gaiteņus. Pievēršam lielu uzmanību tīrībai. Ventilācija darbojas svaiga gaisa režīmā. Sekojam līdzi, vai iepirkšanās notiek vēlamajā distancē. Lai visu nepieciešamo var droši un ērti sagādāt vienvietu Akropolē. Drošas iepirkšanās galvaspilsētā.
Miks Vilkaplaters, futbola skolas Meta mediju cilvēks. Mik, pastāsti, Meta bolderājā, cik ierasts tev sajūtas redzēt mājasspēli nevis Hansas vidusskolā, bet šeit? Šobrīd pirmkārt jau jāsaka par to, ka Hansas vidusskolas laukums ir tādā sacīt remontā. Un beidzot arī Hansā būs jauns laukums, atjaunots segums. Bet par pirmo mājasspēli tieši bolderājā, protams, tas ir tāds jauna mājvieta. Jautājums uz cik ilgu laiku, skaidrs, daudz esam bijuši iepriekšējās sezonās, tajā pašā Daugavas stadionā, Skonto stadionā, paši trenējamies Upesciemā, tā laukuma maiņa, protams, ir, bet manuprāt ļoti labi, ka ir zālē segums, un es domāju, ka būs labs futbols šodien. Vai šajā stadionā vispār līdz mačam ir izdevies kaut vienu treniņu aizvadīt, jo mēs bijām arī futbola bumbas pie jums treniņā Upesciemā vai bolderājā jūs bijāt arī trenējušies? Nē, treniņu process joprojām notiek Upesciemā un godīgi sakot, zālājs ir ļoti līdzīgs un es domāju, ka tur liela atšķirība nav. Skaidrs varbūt pat savā ziņā Spartakam tā būs priekšrocība, jo pagājušajā nedēļā viņi spēlē šeit pret Tukumu, bet es domāju, ka futbola laukums ir futbola laukums jebkurā vietā. Aplūkojot šeit apkārt, var teikt, ka diezgan draudzīgs līdzjūtējiem šis stadions, neraugoties uz to, ka līdzjūtējiem nedrīkst atrasties, vai Meta aicina kaut ko speciāli šim mačam, prasa līdzjūtējs atnākt, vai nezinu, vēl kaut kā? Es domāju, ka tur tāda divpusējā komunikācija apusē, jo paši līdzjūtēji arī interesējās, vai ir kur, tas ir vispirms, jo skaidrs, ka vakardien varbūt tur noskaidrojam, ka būsim tieši šajā Daugavgrīvas stadionā. Es domāju, ka līdzjūtēji būs. Jautājums, kurā pusē, jo šis stadions tiešām ir draudzīgs līdzjūtējiem. Tas pats skateparks, aiz sētas, aiz ļoti daudz dažādas vietas, kur futbolu var redzēt. Līdzīgi kā vakar arī Skonto stadionā, tas bija redzams Rigas un Valmieras spēlē. Es domāju, ka dzirdēsim arī līdzjūtēju atbalstu un nebūs tā, ka gluži varbūt pie tukšām tribīnēm, bet atbalsts būs dzirdams. To arī gaidam un ceram, teiksim tā. Uz sportiskos pusi pārējot Metē bija viena nopietna pārbaudes spēle pret Riga futbola klubu zaudējums 0-4. Kādu secinājumu tika izdarīti pēc tā mača? Skaidrs, ka uz to spēli varam skatīties divējādi. Pirmkārt, tā bija mums pirmā spēle, Rigai tā jau bija nemaldos trešā. Un skaidrs uzreiz bija nopietns pretinieks. Arī redzējām vakar, ka Riga tiešām ir uzņēmis fizisko formu šajās spēlēs. Un treņu nometnē nemaldos Igaunijā. Tas bija labs pretinieks. Teikšu, pirmajā puslaikā arī mums bija četras ļoti labas izdevības. Nē, teiksim, spēles laikā bija četras ļoti labas izdevības un, teiksim, varbūt arī tiem diviem vārtiem no mūsu puses arī tas nebūtu nejaušība, drīzāk tas būtu likumsakarīgi. Danilo nerealizēja izgājumu viens pret viens, tāpat arī Lukasam Vapnem bija laba iespēja no vārtu priekšas. Skaidrs, ka tur ir daudz ko labu paņemt. Rīga spēlē ar augstu presingu, bija labs izaicinājums un es domāju, ka teiksim, tā nebija vienīgā tāda spēles situācija, jo pagājušajā nedēļā arī aizvedējām savstarpējo spēli, treniņi nolūkos. Es domāju, ka labāk ir ieiet savu šo spēļu ritmu un šīs emocijas saglabāts laiks, lai šodien jau sāktu šo sacensību jau čempionātu ar pavisam svaigām emocijām un tādu lielu gribēšanu. Par sastāvu aprisēm, laikam svarīgākais jautājums pirmajā kārtā šobrīd, kur ir austrietis Barači, kāpēc viņš nav sastāvā? Neilgi, ja nemaldos mēneša sākumā. Pāris nedēļas viņam ir savainots cirksnis un šobrīd arī treniņos viņš īsti nav kopējā grupā. Skatīsimies, kad atgriezīsies, bet skaidrs malās mums ir joprojām arī enerģiski un ātri spēlētāji. Gotsvam Osangane tikko pievienojuši, vairs jau neguži tikko pievienojies, bet šosezon pievienojies arī Silvins Kajembe, arī ātrs reaktīvs spēlētājs. Tāpat Matīs Zieģeli pagājušajā sezonā diezgan labi pierādīja atsevišķās epizodēs, kur arī izšķīra savā ziņā spēles likteni. Un es domāju, ka viņš noteikti atgriezīsies un tādā īsā sacensību nogrieznī, kur ir vairākas spēles vienā nedēļā, tad es domāju, ka ikvienam būs iespēja sev pierādīt, un arī viņu mēs redzēsim laukumā agri vai vēl. Minēju par Lukasu Vapni, kurš šodien var piedzīvot savu virslīgas debiju, kurus vēl no Metas audzēkņiem tu izcēlsi, kuri varētu pārsteigt mūsu žurnālistus līdzjūtējus šajā sezonā? Es domāju, ka diezgan drīzā laikā varētu būt arī vairākas debijas. Turpat ar pirmo komandu labās malas aizsargs Gabriels Kirkils, kurš noteikti jau bija redzams U19 izlases sastāvā, kas iekļuva elites kārtā. Tāpat arī Renārs Gulieks, arī klauvē pie durvīm, arī 2001. gads.
īstenībā ir daudz arī gaidām īstenībā Iļis Korotkova atgriešanos, tomēr gads ir pagājis un bija šis savainojums. Vairāk jau noteikti skaidrs iespēja būs visiem. Es domāju, ka arī Lukas pie savas iespējas tiks drīz vien. Un vairāk jau jāskatās arī uz tiem, kam šī jau vairs nebūs pirmā sezona. Un noteikti tur mēs redzēsim arī tādu jau varbūt stabilitāti un arī spilgtu sniegumu no viņiem. Jau varbūt pat ar līderu tādām iezīmēm. Edgars Gauračev, kā Spartaks Jūrmala ģenerāla direktors, futbola sezona beidzot sākusies. Tu jau vakar apmeklēji spēli starp Rīga un Valmieru. Kā tagad redzi futbolu jaunajos apstākļos? Pirmkārt, gribētu visus futbola līdzjūtājus apsveikt ar čempionāta sākumu. Domāju, ka mēs visi esam noilgojuši un gribam cik ātrāk var sākt. Tā kā mēs arī šodien tas ir mūsu pirmā spēle. Un mēģināsim sākt ļoti labi ar uzvaru. Spartaks, manuprāt, gaidot šo sezonu un arī atsākoties kontakttreniņiem, centās pēc iespējas vairāk pārbaudes spēļu aizvadīt, saskaitīju 4. Kāpēc tāda centība un vai tas ir palīdzējis tavuprāt? Sanāk tā, ka no marta mēs nevarējām normāli trenēties un bija maz periods, lai sagatavotos čempionātam ar kontakttreniņiem, tāpēc bija ideja tāda aizbraukt arī uz ārzemēm, nospēlēt. Un, protams, pietrūk spēles prakses, tāpēc pavadījām 4, manuprāt, ļoti labas spēles. Esam gatavi. Pastāsti, kā Jūrmalas Spartaks dzīvoja šajā pandēmijas periodā, ņemot vairāk, ka esat ļoti starptautiska internacionāla komanda, daži leģionāri arī aizbraukuši prom. Pastāsti, kā dažas izdevās atgriezt, kā dažas vēl nav izdevies? Jā, pirmkārt, mēs nolēmām, ka dažus mēs ārzemniekus aizvedīsim mājās. Skatījāmies, kāda situācija tieši tajās valstīs, kas notiek. Jā, dažus negribējām riskēt, viņi dzīvoja bāzē, viss bija kontrolēts, ēdiena piegāde, viss mēģinājām būt kopā, nekur neizējot. Tagad, principā, visi jau ārzemnieki ir atgriezušies. Un ar katru spēli arī jūs redzēsiet papildinājumu arī no mūsu puses. Un, tu saproti, vēl divi nav pieteikumā. Moldovas aizsargs un apvienotiem Arābu Emirātiem pastāsti, kāda ir situācija ar šiem spēlētājiem, jo īpaši no Moldovas aizsarga diezgan daudz, ko var sagaidīt šo zonu. Jā, bija ļoti grūti atgriezt viņus, bet viņi jau sen ir te, tagad uz karantīnu, bet drīz jau varēs spēlēt. No Moldovas, jā, tas ir aizsargs Moldovas izlases. Viņš ļoti labi sev parādīja uz pārbaudi Itālijā. Mēs parakstījām ar viņu līgumu un cerams, ka jā, viņš mums dos drošību tieši aizsardzībā šo sezonu. Es te vienu no komandām, kas jau starp sezonas gaitā februārī nomainīja galveno treneri. Var teikt, ka pandēmija savā ziņā ir nedaudz palīdzējis būt vairāk saliedētāji komandai, vairāk gatavai komandai sezonas sākumam, līdz ar to, ka treneris Aleksejs Jeremenko jau var ilgāku laiku kopā ar pušiem. Tā arī var pateikt, protams, bet es jau redzēju februāra beigās, viņš diezgan ar īsu laiku uztaisīja ļoti labu kolektīvu, parādījās pret ļoti stipriem pretiniekiem fantastisku spēli. Tāpēc, principā, mēs esam ļoti apmierināti ar viņu darbu. Kopumā arī vēl pastāst par cilvēciskām īpašībām. Redzam, Jurijs Žigaivas izjutos daudz joko treneris. Vai viņš to dara visu laiku vai tikai kameras priekšā? Nē, kas man ļoti patīk, tur ir balans. Jā, kad var, viņš, protams, var pajokot, bet viņš arī ir ļoti nopietns. Un tāpēc saku, man patīk viņa rakstura, ka tur ir tās balans viņam. Par jaunpienācējiem, jauniem spēlētājiem daudz atkal jaunu leģionāru, arī redzam, šajā mačā pamatsastāvā kolorītais uzbrucējs Ņūtons augumā Ražinājs pastāst varbūt vairāk par viņiem un kā izdevās dabūt šos jaunpienācējus. Principā, kā arī citi ārzemnieki, mūsu sporta direktors Aleksejs Jeremenko, kurš bija diezgan liela ceļojumā pa visu pasauli un bija iebraucis Panama City, kur tieši tur atradu šo uzbrucēju. Mums arī viņš bija Itālijā. Diezgan divas spēles pavadīja ļoti laba kvalitāte un izlēmām nākamu sezonu paskatīties uz viņu, iedot viņam iespēju un redzēsim. Principā, jā, redzēsiet, ka diezgan
liels uzbrucējs, ko mums principā iepriekš varbūt pietrūka. Un visbeidzot par tevi pašu paziņoja Rēzeknes FABSS komanda, ka tu pievienojies šai vienībai un aizvadīsi vismaz vienu spēli dzimtajā pilsētā. Kā norit gatavošanās šai spēlē vai varbūt ir jau kaut kādi konkrēti datumi aprises? Teikšu atklāti, pagaidām neesmu gatavojis, nebija laika, bišķi karantīnā esmu paskrējis, bet tagad vajag atsākt trenēties, jo plānoju vasarā pavadīt mājas spēli tieši Rēzeknē. Varbūt tas būs čempionāta spēle vai arī kausa spēle. Jā, mēs izrunāsim to ar vadību, ar treneri. Un principā, jā, es ar nepiecietību gaidu to spēli atgriezties Rēzeknē, tur, kur es esmu izaudzis. Un gribētos arī pateikties arī tam pilsētai, ko ir iedoši man tieši. Ik rītu atveram durvis drošiem pirkumiem Akropolē. Visas dienas garumā spodrinām Akropoles plašos gaiteņus. Pievēršam lielu uzmanību tīrībai. Ventilācija darbojas svaiga gaisa režīmā. Sekojam līdzi, vai iepirkšanās notiek vēlamajā distancē. Lai visu nepieciešamo var droši un ērti sagādāt vienvietu Akropolē. Drošas iepirkšanās galvaspilsētā. Esam Bolderājās vidusskolas stadionā. Jūrmalas Spārteks atgriežas laukumā. Atgriezīsies pēc tam atsevišķi gan tiesneši, gan arī meta vispēc Virslīgas un Latvijas Futbola federācijas izstrādātā sanitārā protokola. Jā, laukumā daudz sadursmi, daudz cīņas, bet futbolistiem ir jārāda piemērs, ka tomēr neraugoties uz to, ka ārkārtas situācija Latvijā ir beigusies, ir jācenšās distancēties situācijās, ka tas ir iespējams kaut vai tādā procedūrā, kā iešana nost no laukuma vai iešana laukumā, pēc pārtraukuma, pēc spēles un tā tālāk un tā joprojām. Jā, kādam tas tiksies smieklīgi, bet nu, tomēr futbolisti arī no viņiem arī ņem piemēru arī bērni daudz tagad īstenībā vēro šo maču klātienē. Pirmais puslaiks varbūt neitraus skatītājs šeit Bolderājā nepārāk iepriecināja. Mārtu Kūšanas iespēja nebija daudz, bet nu, bija. Bija arī bīstamas situācijas mūsu operatoriem. Bumba etrā pieredzējām laukuma vidū. Raimondam Kronlim sitiens, manuprāt, metas bīstamākais moments. Līdz Spārteka bīstamākajam momentam tūlīt tiksim. Tas bija uzbrucējiem Newtonam Williamsam. Tas arī ir šis moments, šis sitiens un šis Helmuta Salīša atvairījums. Paskatamies, vai pārtraukumā ir bijušas kādas izmaiņas sastāvos. Jo pēc jaunā reglamenta 5 maiņas drīkst veikt katra komanda. Vakar daži izmantoja, daži nē. Kādam bija 4 maiņas. Jābilst, ka šeit arī ir jābūt 3 pauzēm, kad šīs maiņas izmantot nedrīkst. 5 pauzēs mača galotnē vilkt laiku un mainīt pa vienam spēlētājam nost ir jābūt atsevišķiem nogriežņiem un spēles ritms nebūs cietējis no tā, ka 3 maiņu vietā ir atļautas 5. Bet nu vismaz pagaidām es nemanu izmaiņas sastāvos. Nu, īsti arī nebija spēlētais kāds kādā no komandām, kas būtu nopietni kritis ārā no kopējām maču ritēm. Līdz ar to vēlreiz atgādināšu sastāvs tiem, kuri varbūt tagad no darba atnāca, pieslēdzās un skatās, kas tur notiek un gaida gols. Gaida gols Šibas uzreiz. Es domāju, ka jāsit pa vārtiem. Varbūt sanāks. Nesanāca kriet garām vārtiem sitiens. Sākšu otrā puslaikā ar mājniekiem, ar metu, jeb drīzāk nomināliem mājniekiem. Jo, kā jau teicu, pat īsti no Jūrmalas bāzes, kur trenējas Spartaka komanda vai no Lapmešciem, kur arī jūrmalnieki trenējas.
Un no Upes ciema stadiona, kur mētājas treniņus uz zaļā laukuma, attālums līdz Daugavgrīvai varētu būt plus mīnus vienāds. Tad lūk, ka mētas sastāvs Helmuts Saulītis vārtos, pirmais numurs tagad dodas Raimonds Krolis uzbrukumā kreisajā malā. Viņam devītais numurs, viņš izvirzītais uzbrucējs metai. Emils Birka pa kreiso malu, kreisās malas aizsardz Birka, numur 27, aizsardzības centrā Krist Kristrovs Gulbis, numur 13, Franklins Džozefs, numur 4, labās malas aizsargs Rendijs Šības, numur 15, balsta zonā Bensons Vazilī, numur 20, Rihards Ozoliņš, numur 8, uzbrukošais pussargs Danilo Peradzolī, numur 10, kreisās malas uzbrukošais pussargs Silvins Kajembe, labās malas uzbrukošais pussargs Gotso Masangani tagad. Arī redzam, viņš skraida pa labam malu presingu aktīvi Nikita Bernfeldu. Un jā, izvirzītājs uzbrucējs, kur viņš skanti Dāvis Soša pret Masangani. Izvirzītājs uzbrucējs Raimonds Krolis jau minēja numur 9 Andris Rihards futbola kluba meta galvenais treneris. Jūrmalas Spartaka starta 11-nieks Dāvis Soša vārtos numur 24. Badra Ali Kamara, numur 12, kreisās malas aizsargs no Kodivāras, Nikita Bernfels, numur 3, Nauris Būvītis, numur 16, latviskais centra aizsargu pāris, Lakijas opāra, numur 13, labās malas aizsargs, bet daudz viņš pieslēdus uzbrukumiem. Arī tagad varbūt viņam sanāks slavu rīzenu, šeit viņš kaut kādu kūloni gribēja mest pāri Emīlam Birkam, un pārkāpums, protams, fiksēts. Centrā Jūrmalas Spartakam balsta pussargs Saminu Kvārija Abdullahi numur 17, nedaudz augstāk spēlē Sergejs Sirominko numur 10 un Kirilo Drišļuks numur 23. Sergejs Sirominko ir šī vīra, Aleksei Sirominko jaunākais dēls, vecākais dēls. Aleksei Sirominko ir kluba sporta direktors, vēl arī Romāns Sirominko, kurš spēlē Krievijas premjerlīgas komandas Rostov sastāvā. Un tieši vēroja dēlu spēles Katara Aleksejs Sirjomenko pirmssezonas turnīrā brīdī, kad cits dēls pazvanīja un pateica, ka negribētēt patrenēt Jūrmalas Spartako. Un piekrita dēlu aicinājumam februāra vidu Aleksejs Sirjomenko vecākais un ir Jūrmalas Spartako treneris. Viņam oficiāli debija ir tieši šīs mačs. Lai gan, protams, bija vairākas pārbaudes spēles. Bet tagad vasarā bija jau četras jūrmalniekiem, gatavojoties sezonas sākumam. Nepabeidz vēl par Jūrmalas Spartaku sastāvu. Priekšējā līnija Nemanja Belakovičs, 8. Numurs, komandas kapteiņas, serbs, kreisajā malā, Čikeziņa Mirakols Mauris, numur 11, labajā malā, vairāk skraidi. Bet var mainīties, protams, kā jau tas Alaš gadās. Un Ņūtons Viljams Panamietis, izvirzītājs uzbrucējs. Bija viņam viens labs sitiens pirmajā puslaikā, bet bija aktīvs raisties piedienu. Varbūt kaut ko vairāk arī no spēlētāju šādu komplekciju cīņā pret metas aizsargiem prasās redzēt. Bet no iespējams vēl nav sapratis, kāds ar tas Lielas līgas līmenis. Kas jauniem leģionāriem, jā, viņi ir šeit jau daži no janvāra, no februāra. Un nedavās uz dzimteni karantīnas laikā, bet, kā redzam, sākumā jāsaprot, kādu futbolu spēlē virsīgas čempionātā. Vai viens ir pārbaudes spēles, turklāt pārbaudes spēles jūrmalniekiem pirms sezonas, pirms sākotnējā sezonas starta punkta. Pārsvarā jau bija pret ārzemju komandām, arī pret Krievijas premjerlīgas komandām, ļoti spēcīgām. Nu, tad tagad virslīgas līmas, virslīgas piedāvātais futbols, arī tiesāšana kaut kādā ziņā. Tas viss ir jauns. Jaunpienācē tādu Jūrmalas Spartakam gan tikai trīs. Tādiem futbolistiem, kuri pagājušajā sezonā nespēlēja, bet šodien ir starta sastāvā. Kamara, Drišļuks un Ņūtons Viljams. Noteikuma pārkāpums vēl tiesnešu komandu. Nosaušu Vitalijs Spesoņikovs galvenais, Arturs Šakuros, Andrejs Kolosovs asistenti. Artis Ķēniņš, 4. Tiesnesis, Vadims direktora Renko tiesnešu inspektors, arī Maksims Raspopovs, spēles delegāts, arī ļoti svarīgas personas, kuras seko līdzi tam, lai viss būtu pēc protokola, viss pēc reglamenta. Skatītāji atrastos aiz žoga, tādu tagad ļoti, ļoti daudz, vēl visi nav atgriezušies no veikala.
te vēl daži jau ar krēsliem atnākuši, iekārtojušies. Un šis stadions ir draudzīgs skatītājiem ar žoga pat ļoti. Centrējums par stipru, bet tur saskrējās sodlaukumā savā starpā futbolisti. Viņš to arī norādes pa Soņikovs. Pārkāpums uzbrukumā. Daudz bija pārkāpumi pirmajā puslaikā, daudz sodas stiena. Viens brīdinājums bija Raimondam Krollim. Risklopienu pret Kirilo Drišļuku. Kīvas Dinamo audzēkni. Kurš dzīmis, es domāju, latvieši diezgan labi zinām vietā Ukrainā Borispolē. Vietā pilsētā blakus, kurai atrodas Ukrainas lielākā lidosta. Jā, viņš kļuva pagājuši gad Polijā par pasaules čempionu U20 vecumā. Ukrainas izlase finālā pārspēja Dienvidkoreju. Diezgan neierasts fināls sanāca U20 vecuma grupā Ukrainē. Pirmais zelts pasaules līnijā, lai gan pirms tam bija arī zelts U19. Bet tas jau sen. Dodas tik pie pulmas uz oliņam. Bet uz priekšu nav Riza krīt, bet atdot precīzi piespēlu opāram. Opāra centrē un tur Belakovič ar galvu nomet tālāk. Tur tikai saulītis. Lai Rizam arī pirmajā puslā, kad bija tādi 2-3 ļoti efektīgas piespēles partneriem uz priekšu. Ar opāru viņam ļoti labi saspēle, jo abi ieradās Latvijā vēl pagājušā gada pavasara sākumā. Tur vēl bija tas stāsts ar dokumentiem, problēmām, ka nevisi vēl varēja sakārtot, lai Laurizo no pāra varētu laicīgi sākt spēlēt virslīgas čempionātā. Līdz ar to sezonas sākumā Spartakam sastāvs bija ar vairākiem robiem. Tur kāds paskatās kāda spēlētāja tur bija un kur viņi tagad. Daži, manuprāt, pat jau karjeru noslēguši un nekur nespēlē īsti. Nu, vai arī spēlē kaut kur pirmajā, otrajā līgā. Un vēl nespēlē, bet drīz sāks šodien. Latvijas futbola federācija paziņoja, ka drīz atsāksies arī citi turnīri, ne tikai virslīga. Futbols plus daudz futbola vasarā. O, šeit apsteidz aizsargu un arī salīdz īsti negāju ārā. Tad nesapratās jā, savā starpā aizsardzības līnija kopā ar vārtsargu. Pirmajā puslaikā pat nezinu, vai kādu nopietnu kļūdu bija pieļāvis. Nu, īsti nebija tur arī daudz nopietnu situāciju pie vārtiem, kur būtu jādomā, jāpieņem lēmums. Un šeit nedaudz izgainā komunikācijā sanāca nesaskaņas, un tas novada pie stūras, tieni pie metas vārtiem. Šeit saulīt izgainā jāspēlē, un bumba paliks jūrmalniekiem stūras tiens gan no citas malas. Ir Jomiko Bilakovič, divi spēlētāji, kuri visbiežāk pirmajā puslaikā izpildīja standarts. Tā bija divi pie bumbas, ir Jomiko, bet te blakus arī Servus Bilakovič, ne? Viņš dodas tad meklēt otro bumbu. Viņam labs stālstiens, kas tur atliks, viņš varēs. Un te soda laukumā ukritienā. Nu, jā, apdraut. Ar standartiem arī Nauris Bulvīts pieslēdz. Nauris Bulvīts ļoti bīstams pie standartiem. Un šeit pārdroši nospēlē Salīts uzreiz. Centās ievadīt bumbu, atspēlēt tuvākajam aizsargam. Jā, noteikumi, kas ir parādījušies virslīgā tikai sākot ar šo sezonu, lai gan pasaules futbolā jau gadu, ka var izspēlēt ar aizsargiem jau no savas sodlaukuma bumbu. Šeit ļoti riskanti. Ļoti riskanti paveicās, ka Spartaks bumbu neatņēma. Andris Rīherts dusmīgs pēdējās epizodēs. Nepārāk komulīgi tagad jūtas meta savā sodlaukumā, bet ir iespēja pretuzbrukumam Masangana. Masangana piespēlē Krollim, Krollis sit pa vārtiem un vārti! Raimonds Krollis izvirza vadībā futbola klubu meta pretuzbrukums un vadībā Zaļi Baltie. Raimonds Krollis pēc Goco Masangana piespēles nosvien visu komandu kopā un turpāt arī meta ultras. Svīne dzieta Andris Rīherts. Nu, smaida viņš reti. Ļoti maz ir bilžu no
futbola spēlēm, kad Rihards ir smaidīgs, bet šeit patiešām ir jāpasmaida. Smaga situācija, izgāja no tās metas futbolisti Masangane un arī metas ultras bija ekrānos Kaspar Sitien pirmās kārtas. Manuprāt, skaistākie vārti. Jā, vakar bija ļoti skaisti izspēle Liepājai, kad panāca 2-0 Mansiju Fortis, bet šeit Kaspar Sitien un 1-0. Redzam arī Šībaste visvien vārtu guvumu. Viens pret nulu, vai paziņos tagad informators Miks Vilkaplaters tikpat skaļi un ar tikpat lielu entuziasmu, kā arī ierasts, kad skatītāji daudz sadraugos stadionu salīdzoši daudz ar šiem laikiem. Tagad varētu būt 100 plus mīnus ar tiem rezervas spēlētājiem, kur tribīnēs, jaunas spēlētājiem, tiem, kuri ir aiz žoga. 1-0 meta vadībā un uz priekšu dodas Spartaks Abdulāhies. Domāju, arī drīz sekos maiņas. Drīz laukumā nāks arī Agners Smīts. Te kaut kas jāmainā. Masangane. Masangane skrien uz priekšu, atkal piespēle krolim. Tur vairāk bija aizsarga atgriezušies. Kamarā, tagad arī viņam jāiet augstāk, biežāk, salīdzinot ar savu kolēģi pretējā aizsardzības malā pāri, Kamarā biežāk paliek tomēr pie saviem vārtiem savā laukuma pusē. Jūdusmit 9. minūta meta vadībā pret Jūrmalas Spartaku. 1-0. Franklins. Es tagad skatos Spartaka rezervistu soliņā, vai tur ir kāda rosība. Pagaidām vēl nē. Aleksejs Jagamenko raugās laukumā. Mēģina izdomāt, kopā mainīt, bet lēmumus vēl neesteic pieņemt. Tur arī stāļos Cikanāvičs, pārgājis no Ventspils vairākas. Pāris 10 gadus bijis viņš Ventspilī, tikai šogad pamainījis pilsētu klubu. Bulvīts. Viljams nospēlē, guru Belakovič. Belakovičam ir vieta, bet pret viņu Šības. Šības skrien atpakaļ, Belakovič pagūst, dot piespēli. Arī par stipru, arī nesanāk šī pēdējā piespēle, par ko jau minēja pirmajā puslaikā problēma Jūrmalas Spartakam uzbrukumā. Jā, šādiem goliem, kā patiesi Remos Krolls, šādu futbolistu jaunu perspektīvu talentīgu vieglāk pārdot kaut kur. Rādīt. Tagad arī vēlreiz atkārtojumā skatāmies. Četrām kamerām mēs pārraidam spēli. Es šeit Bolderā, jā. Vēlreiz Kroļa vārtu gūms. Kamēr standarts metai, Šības padzerās ūdeni. Šības un jāspēlē pret Belakoviču. Viņam, es teikšu, viss sarežģītākais uzdevums visiem metas spēlētājiem. Jāsedz visu bīstamākais un arī rezultatīvākais pretinieku komandas spēlētājs. No tiem, kuri šobrīd pieeja. Centrējums Bulvīts, to apsteidz Krolli. Jo divi spēlētāji, kuri pagājušā sezonā sakrāja daudz punktus vārti plus piespēles sistēmā, šobrīd pieder Jūrmalas Spartakam, bet ir izīrēta kaimiņu valstu komandām. Rislavs Ēnins izīrēts Viļņas Žalgirim un Tīns Vukmanič. Sezonu sāka Baltkrievijas vienībā Soļigorska Šahtjor, bet jau vairākas spēles nespēlē, lai gan sezonas ievadā bija pamatsastāvs spēlētājs. Tobrīd vienīgajā futbola līgā Eiropā. Zolīs skrien uz priekšu.
pagaidām nelielā frustrācijā atrodas Jūrmalas Spartaks pēc zaudētiem vārtiem. Spartaks īstenībā sen nav zaudējis, pārbaudes spēles četras aizvadītas, četrās pārbaudes spēlēs trīs neizšķirti un vienu uzvaru nospēlēja spartakieši neizšķirti. Gan ar Rīga FC, gan ar Valmieru, gan ar Liepāju, ar komandām, kuras vēlas un kuras pretendē uz medaļām šajā sezonā. Redzot, kāda sastāv, nu par Rīga vispār liek runāt, divkārtējā čempiona. Un arī uzvarēt tukuma vienībā ar 1-0, gan rezultātam bija jābūt, manuprāt, krietni lielākam. Daudz bija momentu, lai gan arī tukumnieki atbildēja ar pāris labiem talšāvieniem, sitieniem no distances, tad Narsts bija akties. Nu, tukumnieki tagad sāk savu vislīgas debijas spēle pret futbola klubu Jelgava tukuma Lauktehnikas stadionā. Pie labas standarta situācijas tiek Spartaks, Belakovičs pie bumas, Jeromiko arī var uzsist. Varbūt kāds no viņiem tagad ieliks arī kādu skaistuli. Tādu pašu kādu Krolas pirms dažām minūtēm. Uz cieniņā divi mazākie spēlētāji. Mums gan Ozoliņš, bet tur ir daudz citi. Nāk klāt. Un patiešām var Belakovičs trāpīt. Jā, šeit mums gan nav vajadzīgs. Aiziet viņš maliņā. 20 daudz spēlētāju sītu, 10! Nemaņa Belakovičs 1-1! Izlīdza, ļoti ātri izlīdza rezultāts Spartaks. Nu īsti varbūt netika galā sieniņu, īsti nesalika tā nāks Saulīs, bet negribas vainot vārtsargu debitantu. Labāk uzslavēsim Nemaņa Belakovičs meistarību un prasmi arī pagājušu sezonu. Viņš dažas brīvstienas iesita Vieslīgas čempionātā. Komandas kapteinis, komandas rezultīvākais spēlētājs pagājušajā sezonā. Gūst pirmos vārdus arī 2020. Gada Vieslīgas čempionātā. Pirmā Vieslīgas spēle, kur abas komandas ir gūst vismaz pa vieniem vārtiem, ir spēle starp Jūrmalas Spartaku un Metu. Nu, viss sāks no jauna. Pabī vadībā metieši, tagad atkal neizšķirts. Sošs, ielaidz vārds no bijušā komandas biedra, nepaliek viņš uz salsā. Krolas izklupienā un Krolam jāspēlē uzmanīgāk, ja viņam brīdinājums ir. Arā, iziet, arā, labi, Abdullahi. Tagad atkal iedvesma. Atkal virzība uz priekšu, atkal Spartaks cenšas ātri nogādāt bumbu sodu laukumam. Ņūtons Viljams kaut kur pazudis otrajā puslaikā, toties Belakovičs aktīvs. Arī tagad līdz galam cīnās par bumbu, beigās izklupienā nogāž Masangani un arī saņems dzeltno kartīti. Jā, divas dzeltnās kartītes un abas dzeltnās kartītes parādītas vārtu guvējiem. Vispirms Krolim pirmajā puslaikā un tagad arī Belakovičam. Serbs, Nemaņa Belakovičs, arī ļoti tu mūsu mikrofoniem, Andris Rīherts, var paklausīties, ko viņš saka, noteikti var sadzirdēt ēterā. 20 minūtes aizvīdus otrajā puslaikā, krietni jautrāks futbols un arī gūtie vārti katras komandas izpildījumā jau ir. Rezultīvākā spēle starp šīm komandām. Bija, kas interesanti, ārkārtīs stadionā arī neierastā mājvietā metai. Savulaik gan tā bija uz īsu brīdi ierasta mājvieta, bet pavisam uz īsu brīdi ārkārtījā 4-3. No spēlēm nostaidās, pareizi atceros, bija 3-3 arī spēle. Tā bija viena no pirmajām sezonām, 12-13 gads. Jeromenko. Belakovičs, kā malā pret viņu Šibas, protams, cieši. Paredzoli. Belakovičs pagrūž, bet viss noteikuma robežās. Krolas, bet viņš viens pats, nav palīdzības. Viens pats iet uz priekšu pret Bulvīti. Krolas gan trīs apspēlē arī otru aizsargu. Bulvītis jau bija nospēlēt šajā epizodē.
bija vēl partneri, kuri palīdzēja neutralizēt metiešu jauno uzbrucēju. Alts. Sildās rezervisti, bet pagaidām puslaika video vēl bez izmaiņām sastāvos. Un arī negatavojas pagaidām neviena maiņa. Nav kur tur pamest bumbu. Tagad vēl viens Alts. Uz prīt dobjā taisies spēle. Domājams, tas nav viss. Vēl komandas mums parādīs šoviņu mača galotnē. Nu, metē pirmā maiņa būs. Drīzumā Matīs Zēģele, bet pirms tam standarts. Sodistiens noteikumu pārkāps, ļoti tūs soda laukuma robežām. Pie bumbas pret Zolī nāk. Matīs Zēģele pagājušā sezonā spēlē kopumā, salīdzinot ar partneriem netik daudz, bet bijis gana produktīvs un trīs vārdus guva. Arī Jurmalas Spartakam iestāv 4. Alpes spēlē, mačā, kas noslēdās neišķi 2-2. Izlīdzina galotnē rezultātu Zēģele. Tagad vispirms Slodiņš piespēlē, tas sitiens un bumba lido garām. Oši pieskārās, manuprāt, tieši no dāvja. Bumba aiziet Stūrstienu. Pēc Stūrstienu būs maiņa. Jā, skatāmies tieši tā. Dāvja Soši nospēlē bumbā. Pēc Solī. Centrēs. Un te noceļ. Jeromenko bumbu no galvas, aiziet tā prom un tur arī sots uzbrukumā metai. Tagad var veikt maiņu. Pirmā maiņa šajā mačā. Iet nost tieši pret Zulī. Tur tomēr nav gatavs vēl 90 minūtes aizvīt. Vai arī kaut kāda doma ir taktiskā. Goco aiziet uz vidu. Jā, to varēja arī sadzirdēt pēc trenera komunikācijas. Goco tagad ir ieņēmis par Zolī pozīciju, bet Matīs Zēģels spēlēs labajā flanga uzbrukumā. Pa kreisi kā Jemba. Cīņa un beigās sots. Noteikumi pārkāpjas pret Maurizu un atkal pozīcijas sitienam Velakovičam vai arī Jeriomenko. Pat Jeriomenko šis pozīcijas būtu ērtāk. Tieši pa vidu vārtiem. Īstuma spēle un tur arī pretenzijas uzreiz. Belakovičs vienīgais, kurš te bumbas paliek, vai būs dublis divi, un tagad iespaidīgāks cieniņi, manuprāt, slīdzinot ar to, kas bija iepriekšējā epizodē. Tur arī Franklins, tur arī pārējie aizsardzības līnijas futbolisti, arī Gubi, tur jābūt Šības. Es patiks veidos savu cieniņu. Skatīsimies, vai vēlreiz Belakovičam izdosies parādīt savas. Sit pāri sieniņai un nē, ir vārti 2-1 Belakovičs. Kaspar scenāriju un Kaspar meistaru. Pirmais futbolists, kurš gūs šo sezonu divus vārtus, Nemanja Belakovičs un skrien viņš pie kluba pārstāvjiem tur atzīmēt vārtu gūmu. Jā, nu tik tagad uzmanās visi Jurmalas Spartaka pretinieki, izskatās, ka tur pat atsita roku svinot vārtu gūmu serbu futbolists.
Mēģina saprunāt savus padotos Andris Rihards, bet mēs skatāmies, kā tas izdevās un kur tur bumba beigās atleca. Jā, vārtos un pēc tam no stabiņa ārā. Tur nekāds vārs un Hawkeye tehnoloģija nav vajadzīga, kuras arī nav pie mums vēl pagaidām vislīgā, bet domā, runā, varbūt arī parādīsies. Nemanja Belakovič un te arī, kā viņš tur rokas atraumīja, svinot vārtu būmu. Meta uzreiz pastiprina uzbrukumu, vēl pastiprina Richards Žaldolskis. Kajemp vietā. Daugavpils futbola audzēknis nāks laukumā. Pirmā maiņa arī Jūrmalas Spartakam. Franču futbolists Džuari nāks. Kajiem nost no laukumā un Žaldolskis iekšā. Metē vēl vienu pauzi, ko izmantot maiņai. Var teorētiski ir trīs spēlētājs nomainīt tajā vienīgajā atlikušajā pauzē. Belakovič ārpus laukuma joprojām tur sniedz palīdzību. Uz īsu brīdi mazākumā nokļūst Jūrmalas Spartaks. Bet, nu, Spartakam būtiskākais, ka viņi atrodas vadībā. Divi realizēt brīvstieni Belakovičam no 0-1.